gāja komēdija, Jukuma Palēviča komēdija, kas sarakstīta pirms vairāk kā 100 gadiem. Un pirmizrāde, cik mēs papētījām, ir bijusi 1903. Gada novembrī. Tā ir labi uzrakstīta komēdija, viņa latviešu teātru vēsturē pazīstam. Viņa ļoti daudz arī spēlēt provinces teātros, gan savā laikā, gan pēc pirmā kara, gan pirms otrā kara, gan pēc otrā kara. Un Juris Vaivots ir rakstījis mūziku, un Alberts Kjulinieks strādā pie kustībām un pie dejām. Un piedalās, izņemot vienu aktieru, tie viss ir Dailes teātru kurs. Izrāde ir saistīta ar 10 gadu, kopš viņa beidz kultūras akadēmiju. Izrāda ar dziesmām un adējām. Jā, ir, ka tā latviešu daba nemainās. Tur ir tās negācijas vai tās sliktās īpašības, kas šādu vai tādu tipu latviešos ir bijušas, ir un izskatās, ka vēl kādu laiku būs, diemžēl. Tāpēc jau arī šodien neiet viegli un brīžiem kuļamies kā plika pa nātrām. Un nesaprotam, kāpēc izgāžās viena lieta vai otra lieta un meklējam attaisnojumus apkārtnē un apkārtējos un sliktos cilvēkos un jaunos un aizmirstam to, ka jāsāk būt tomēr ar sevi. Tas vecais latviešu sakām vārds, ka tu skabargi citu acī redz un vaļķi savā acī neredz. Tad izskatās vērtības un bez tam tās latviešu lūgas. Tas ir pa latviešu cilvēkiem. Nu, ko citu latviešu teātrus, kur tad lai smeļās, ka ne tur? Un lausis tikai roku. Jā, un uzvars